Re, viss ēters ir te! Lai iedvesmotu jaunos studentus un pētniekus papildināt zināšanas apvienotajā karalistē, Londonā nedēļas nogalē norisinājās Latvijas diasporas pētnieku un studentu tikšanās, kurā piedalījās arī viesi no Latvijas. Mūsu korespondents Lielbritānijā Ilze Kalve sarunājās ar dažiem jaunajiem zinātniekiem, kas veiksmīgi apvieno mācības apvienotajā karalistē ar pētniecības darbu, piemēram, Latvijā. Latvijas vēstniecībā Londonā nedēļas nogalē pulcējās necerēti liels visdažādāko specialitāšu studentu un pētnieku skaits. Britu augstskolās studē ap 2000 Latvijas valsts piederīgo, 22% no tiem apgūst biznesu, 15% mākslu un dizainu, 11% inženierzinātnes, gandrīz 9% datortehnoloģijas. Līdzīgs skaits studē sociālās zinātnes un bioloģiju. Ap 4% izvēlējušies fiziku vai arhitektūru. Vismazāk populāra ir izglītība, medicīna un lauksaimniecība. Cilvēki ir nomainījušies, tā kā tā ir atkal faktiski ne tikai jau zināmo cilvēku kopā sasaukšana, bet arī jaunu studentu, jaunu pētnieku satikšana un iepazīstināšana vienam ar otru. Tika runāts par sadarbību un izaicinājumiem tiem, kuri vēlētos sadarboties ar Latviju vai tur strādāt. Veiksmīgs piemērs ir Liene Spužiniece, kura strādā Glāzgovas universitātē un vienlaicīgi darbojas Latvijas jauno zinātnieku apvienībā. Šajā gadā mēs esam uzņēmušies arī akadēmiskās ētikas projektu, kur mēs cenšamies uzlabot sistēmu, kas izskata ētikas pārkāpumus akadēmiskajā vidē. Strādājot ārvalstīs, bieži vien mēs esam neatkarīgāki no sistēmas, kas pastāv Latvijā. Un tas nozīmē, ka mēs varam drošāk, nebaidīties un drošāk kritizēt kaut kādus aspektus, jo mēs neizjutīsim negatīvas sekas uz savām karjerām. Zinātnē un akadēmiskajā vidē viena problēma ir tā, ka būtībā tā vide ir ļoti maza un bieži vien ir liela atkarība no cilvēkiem, augstāk stāvošiem cilvēkiem savā jomā. Tāpēc ir grūti risināt ētiskas problēmas. Latviešu pētnieki strādā ne tikai augstskolās, bet pat Britu parlamentā, kur Ilzes Jozepas pārziņā ir starptautiskā tirdzniecība, valsts subsīdija politika un valsts iepirkums. Atnāca dalīties ar pieredzi un varbūt iedvesmot jaunos pētniekus par iespējām strādāt arī apvienotās karalistes institūcijās un izmantot savas zināšanas, kuras pēc tam iespējams atkal vēst atpakaļ uz Latviju un dalīties. Britu sabiedrība ir ļoti atvērta un demokrātiska, un īpaši šī valsts institūcijas ir mēģina veidot savus rekrutēšanas procesus ļoti iekļaujošus. Ilze Kalve, Latvijas televīzijā Londonas, Lielbritānijā.